Re, viss ēters ir te! Šodien aprite 102 gadi kopš uz pirmo sēdi kopā sanāca Latvijas valsts pirmais vēlētais parlaments satversmes sapulce. Tas izstrādāja un pieņēma valsts galveno dokumentu satversmi. Arī šogad pie pirmā satversmes sapulces prezidenta atduses vietas meža kapos gūla ziedi. Turpinam ar līdzīti. Satversmes sapulce bija pirmais Latvijas ievēlētais parlaments, kas pusotru gadu pēc neatkarības pasludināšanas lika tiesiskos pamatus Latvijas valstī. To vadīja pirmais valsts prezidents Jānis Čakste. Pirmo reizi Latvijas tauta bija ievēlējusi savu saimu, savu sapulci, un tas taču ir milzīga nozīme demokrātijai. Un tas fantastiskais bija, ka mans vectēvs bija izraudzīts vadīt šo sapulci, un par to mēs priecājāmies, saprotams. Tā kā es domāju, ka tā ir ļoti, ļoti svarīga diena mūsu jaunai demokrātijai. Šodien ziedus pie Čakstes pieminekļa noliek arī bijuši augstākās padomes deputāti, kuri balsoja par Latvijas neatkarību un satversmes tiesas tiesneši. Satversme ļoti daudz, ko mums dod un garantē. Viņa ir īsa, kompakta, bet reizē visu ļoti labi izskaidro. Izskaidro demokrāti, izskaidro mūsu pienākums un izskaidro tiesības. Mēs esam ļoti priecīgi, ka jurists, advokāts ir spējis vadīt Latvijas parlamentu pienācīgi, lai mēs varētu dzīvot ar tādu jauku, senu pieņemtu dokumentu satversmi. Satversmes sapulce apstiprināja jaunus valsts simbolus, ģerboni, karogu himnu, izveidoja valsts pārvaldi, finanšu sistēmu, nodarbojās ar Latvijas starptautisko atzīšanu, pieņēma vēlēšanu likumu, taču tās virsuzdevums bija īsā laikā radīts satversmi. Tā stājās spēkā 1922. Gada 15. Februārī un noteica, ka augstākais varas nesējs ir Latvijas tauta. Satversmes sapulce darbojās līdz 1922. Gada 7. Novembrim, kad likumdevēja funkcijas sāka pildīt pirmā saime. Madara Līcīte, Olavs Peršvics, Latvijas televīzija.